Viņš bija apveltīts ar dziļu emocionalitāti, savā daļradē ietekmējoties gan no 19. 20. Gadsimta mijas Eiropas kultūras norisēm, gan tolaik aktuālajiem mākslas procesiem, vienlaikus saglabājot saikni ar latvisko vidi. Rakstnieka un dzejnieka mantojums ir ap 200 prozas un dramaturģijas darbu, kā arī publicistika un dzeja no tiem īpašu ievērību guvuši stāsti Kauja pie Knipskas un Kukažiņa, romāns Pērļu zvejnieks iekļauts arī Latvijas kultūras kanonā. Par godu Poruka 150. Jubilejai izdots Inga Žoludes romāns Vendenes lotospuķe, par ko kultūras ziņās jau stāstījām, bet šodien Latvijas pasts laidis klajā literātam veltītu pastmarku un aploksni.